Kamēr skolēnu vasaras brīvlaikā atlicis vairs tikai viens mēnesis, joprojām pēc centralizēto eksāmenu rezultātu apkopošanas sācināts ir jautājums par skolēnu izglītības kvalitāti un zināšanām, sevišķi matemātikā, kur optimālajā līmenī pārbaudījumu nokārtojusi aptuveni trešdaļa. Kas bijis par iemeslu vājajiem matemātikas eksāmenu rezultātiem skolās un kas pašlaik darāms lietas labā, lai celtu ne tikai skolēnu zināšanu kvalitāti, bet arī vispār motivāciju mācībām? Par to šorīt mēs runāsim ar bijušo izglītības un zinātnes ministru Latvijas universitātes padomes locekli Mārīti Sēli. Labrīt! Labrīt! 9. 12. Klases kopā ap 2000 izkritušo, diezgan vispār šie rādītāji nāca kā tāda augsta duša, man šķiet, ka daudziem. Jūsuprāt, kādi tad ir būtu galvenie, jau visu celu trīs, varbūt jums ir vairāk iemesli šādai situācijai? Likumsakarīgi augsta duša. Jo es domāju, ka šī situācija bija prognozējama, un tie iemesli ir vairāki. Un man šķiet, ka galvenie ir pirmais ilglaicīgi nepietiekami kvalificētu skolotāju skaits, jo, kā mēs zinām, skolotāji noveco, skolās ienāk nepietiekamā daudzumā kvalificēti skolotāji, daudz skolotāji māca vairākus mācību priekšmetus, kur viņi īstenībā nav speciālisti, un skolotājs kā ļoti, ļoti svarīgs galvenais izglītības kvalitātes ietekmētājs klasēs, protams, ļoti ietekmē šo situāciju. Vēl ir ļoti svarīgi, ka Latvijā, diemžēl, nav tradīcija visās skolās sistēmiski saulēcīgi pamanīt, ka bērnam kaut kas nepadodas. Pamanīt un tad viņam palīdzēt, jo īpaši eksaktajos priekšmetos, īpaši matemātikā, ja tu kādā brīdī kaut ko nesaproti un ar to nekas netiek darīts, tad tava bezcerības sajūta par to, ka matemātika nav priekš tevis un tu neko tur nevar izdarīt, tas pārvēršās tādā lejupējošā spirālē, no kuras tu netiec laukā. Trešais iemesls, ko man gribētos nosaukt, ir arī tāds sabiedrības pieņēmums, ka visi jau nevar, man skolā neveicās matemātika, nekas bērniņ, tad jau tev arī es saprotu, ka tev neveicās matemātika. Un lasot pat mēdījos komentārus par eksāmenu rezultātiem, parādījās teikums – nepaveicās. Šis nav par nepaveikšano, šis ir par to, ka tu nezini. Un noteikti savu ietekmi ir atstājis arī Covid, par to nav ne mazāko šaubu. Tā, ka es teiktu šie četri galvenie iemesli. Jā, noteikti var iespējams runāt par to, ka matemātika cik lielā mērā ir vai nav kādam domāta, bet ja runa ir par to, lai eksāmenu nokārtotu, šobrīd bija par tiem 10% runāt, pirms tam ilgus gadus vispār 5% barjera. Ļoti, ļoti zems patiesībā rādītājs 5% vajadzēs savākt, lai vispār nokārtotu eksāmenu. Mēs neesam paši sev tā teikt kājā iešāvuši ar to, ka prasības vienkārši ļoti zemes. Nezinu. Es neredzu mērījumu kā galveno motivatoru. Tas ir viens no motivatoriem, bet mērījumu galvenā jēga ir sistēmiski skolas, pašvaldības, valsts līmenī mēģināt saprast, precīzi saprast, izmērīt, kas mums notiek, un tad atkarībā no šiem secinājumiem iedarboties uz tām daļām, kas mums nepatīk. Protams, ka daļai skolēnu tas būs motīvs, ka tev ir jāsavāc vairāk punkti, bet es baidos, ka tie, kuri nedabūja tos 5% vai 10%, viņiem tas nevar būt motīvs, jo viņi ir tik vāji un tik slikti, ka viņiem nav ceļa, kā no tā izaugt. Tas par to nepamanīšanu laiks, kā jūs teicāt. Tas par to saulēcīgu nepamanīšanu. Līdz ar to es atbalstu mērījumus, es atbalstu centralizētus mērījumus arī valsts līmenī, bet ar nosacījumu, ka šis mērījums galvenokārt kalpo kā pamats, kā medicīnā, kā analīzes, uz kā bāzes tev saprast, ko man darīt tālāk, ko mums valstī darīt tālāk. Nevis sēdēt un klusībā domāt, forši viņi tagad baidīsies un baigi mācīsies. Nenotiks tā. Jā, starp citu. Līdz ar to man nav nekāda sentimenta. 5-10% slikti jebkurā gadījumā. Starp citu, šis bija pirmais gads, kad 9. klases arī kārtoja centralizēto eksāmenu. Vismaz iepriekš mēs tik daudz par sliktiem rezultātiem arī pamatskola beidzējiem nerunājām. Vai tas varbūt ļauj izdarīt pieņēmumu, ka
iespējams skolās, nu tā teikt, ir pavilkti iepriekš arī bērni, lai tiem eksāmeniem tiktu galā kaut kā. Nu, man nav pierādījumu, bet tā runā, bet šeit tad mēs redzam arī to centralizēto eksāmenu, nu, šarmu. Tas nekādā veidā pats pa sevi neuzlabo skolānu mācīšanos, bet tas liek mums šeit rīta panorāmā par to runāt un teikt, ka nav labi, ir kaut kas jādara ar to, un tā ir arī centralizēto eksāmenu jēga. Ja mēs runājam par motivāciju vispār, par apņemšanos, par neatlaidību savā vērā, ja, jo viena lieta ir nepaveicās, kā jūs teicāt, nu kā matemātikā var nepaveikties. Esam dzirdējis teicis, ka galvenais tiešām ir neatlaidīgs darbs pie tā, un tā skaitā arī no malas, vērojot, kas varbūt nepadodas un laicīgi kuriģējot. Dažās intervijās ar eksāmenu labotāju ir teikuši, ka skolēni pat īpaši nav centušies. Nu, tās mēs esam redzējuši arī sociālos tīklos dažas replikas. Nu, kas tas tāds par uzdevumu? Paši risiniet, nu, vispār kādā sakarā jūs kaut ko tādu man prasat. Kādēļ mēs esam tik tālu nonākuši? Tur ir kaut kāda vēl sabiedrības attieksmes problēma? Vēl ģimenes atbildība. Neapšaubām, motivācija nekad nav nu, vienvirziena jēdziens. Ja būtu tik jauki, ka, nu, ka es pat varu sevi samotivēt un eju un daru. Jā, nu, daļa lieta tā var izdarīt, bet vienmēr ir arī pretī nu, tas partners, kas varbūt tavu motivāciju grauj vai veicina. Un bieži vien ar vārds motivācija tiek vienkāršots, tā nozīmē, ka skolotāji nemāk motivēt. Bet motivēt nenozīmē, nezinu, būt klaunam, veidot šovu klases priekšā. Tas ir jauki. Vai rādāmo koku motivēt kā kādreiz. Vai rādāmo koku, arī, jā. Tas ir arī motivators, bet noteikti ne obligātais nepieciešamais. Motivēt nozīmē arī iedot bērnam sajūtu, ka tu vari tikt galā. Un tad, kad tu esi pirmo reizi dzīvē varbūt izrēķinājis to uzdevumu, tu dabū to sajūtu, ā, bija forši, es to izdomāju, man izdevās. Un man liekas, ka šī motivācijas sadaļa ir ārkārtīgi svarīga. Un, protams, vecāku pusē tas, ko mēs jau pieminējam. Vai tu tici, ka tavs bērns var būt sekmīgs, neskatoties uz to, ka tu nebija sekmīgs? Vai tu ļauj viņam kļūdīties, vai tu palīdzi viņam atrast risinājumus, vai tu viņu atbalsti viņa grūtībās? Jā, nu nav noslēpums, ka vismaz daļai vecāku arī nu, ļoti patīk meklēt problēmas skolā un sūdzēties, ka skolotājs kaut ko ne tā, ne šitā ir izdarījis. Un jautājums, protams, no vienas puses saprotam, ka tu gribi aizstāvēt savu bērnu, no otras puses atkal, cik objektīvi tas tā ir. Un vai mēs tādā kaut kādā pārprastā demokrātijā neesam nonākuši zināmā mērā? Katrs cilvēks droši vien nespējam objektīvi būt līdz galam objektīvs. Un man liekas, ir pareizi, ka bērnu vecāki interesējas par to, kas notiek skolā, ka viņi pauž savu apmierinātību un neapmierinātību. Bet lielākās problēmas rodas situācijās, ja skolas vadība saziņu starp vecākiem un skolotājiem atstāja viņu divu ziņā. Skolas vadībai, skolas administrācijai vajadzētu būt skaidriem kārtības noteikumiem, skaidriem saziņas noteikumiem, kādā veidā mēs risinām gan labas lietas, gan sliktas lietas ar vecākiem un noteikti nedrīkst atstāt skolotāju vienu pašu šajās attiecībās. Centralizētā eksāmena kā rādītājs, bet vēl ir arī dažādi citi rādītāji, un tie ir, piemēram, dažādi starptautiski pētījumi, un, diemžēl, pēdējos gados Latvijas rādītāji tajos arī ir pazeminājušies, salīdzinot ar iepriekšējiem mērījumiem, nu, piemēram, lasīt prasmes pētījumā. Un, nu, tas raisa tādu likumsakarīgu jautājumu, kas notiek, vai mums bērni mazāk apķērīgi ir palikuši? Nē, bērniem ir daudz citu stimulu, un vecākiem ir daudz citu stimulu, un šī gan ir tā vieta, kur es aicinātu vecākus paraudzīties uz saviem paradumiem mājās, vecākus un vecvecākus. Pirmais paradums ir, vai mēs lasam kopā ar bērniem, un pie tam nu, nepietiek tikai, nu, tikai lasīt tekstu, bet katrs lasīts teksts nu, taču rosina jautājumus parunāt. Un sarunāties, parunāt, kad bērns tev jautā, ko tas vārds nozīmē, kas tas bija, kas ar to ir domāts. Un tā ir milzīga pievienotā vērtība. Es teiktu, bez ģimenes iesaistes, agrīnas ģimenes iesaistes, ir ļoti, ļoti grūti nonākt līdz kvalitatīvai lasīt prasmē. Un man ir liels aizdoms, ka ģimenēs vecāki lasa mazāk. Un otrs paradums, ko ir vērts pavērtēt, kā mēs mājās, kā mēs ģimenēs lietojam mobīlos telefons. Vai tie mums ir visu laiku uz galda, kabatā un pusdienu laikā runājot ar bērniem, vai tomēr mums ir arī laiks, kad mēs dzīvojam bez telefona. Jā, lasa sociālos tīklus. Starp citu par mobīlajiem telefoniem runājot, Nīderlandē pieņemts lēmums, ka no nākamā gada 1. janvāra skolās stundu laikā nedrīkstēs izmantot ne mobīlos telefons, ne planšets, ne citas ierīces, lai
lai tieši nenovērstu uzmanību, jo pati atnāk, nezinu, paziņojums par kādu sociālā tīkla aktivitāti, tas jau novērš uzmanību un bērnam pēc tam atkal ir vajadzīgs laiks, lai koncentrētos un atgrieztos atpakaļ stundas darbā. Šobrīd vēl ir diskusija, vai aizliegt skolās vispār vai tikai stundu laikā. Kāds ir jūsu viedoklis? Šī ir senāka problēma, nekā varētu likties, un ļoti interesanta problēma. Jau 2006. Gadā Ņujorkas mērs Bloombergs aizliedza publiskajās skolās Ņujorkā izmantot jebkādus mobilos telefonus. 2015. Gadā tas tika atcelts, un interesanti, ka tas tika atcelts nevis tāpēc, lai bērni izmantotu viedierīces mācību procesā, bet lai varētu nodrošināt drošību, lai viņi var filmēt nepatīkamas situācijas, lai vecāki ar viņiem var sazināties, un arī ļoti praktisks aspekts, kur tos telefonus likt. Es domāju, ka šobrīd pareizā pieeja būtu patiešām aizliegt viedierīces mācību procesām nepiemērotām nodarbēm, bet, protams, programmēšanā vai piemēram, fizikā epizodēs, kad tev ir jāveic kaut kādi mērījumi, kur tu izmanto interaktīvi, tālināto vidi, tad, protams, viedierīces izmantojam. Es domāju, ka nebūtu pareizi principā atteikties no viedierīcēm, bet ir pilnīgi skaidrs, ka tās traucē koncentrēties un arī pētījumi, ka nepietiek ar to, ka tu noliec telefonu, tā kā apgrieztu, viņu nelieto, bet pat ja viņš tev ir turpat blakus aizsniedzama attālumā, tas vienalga samazina spēju fokusēties, koncentrēties un samazina arī mācību sasniegumus. Pa magnētu, kas to būtu domājis. Ļoti īsi, mums tomēr ir jāpaveicās skola 2030. Iemesls ir mūsu vainām problēmām vai nē, šī kompetenci daudz pieeja. Daudz kritizē. Daudz kritizē. Kas jūsu verdikts varētu būt? Skola 2030 ir labas idejas un daudz ko uzlabot ieviešanā. Un tagad ir jāmēģina izdarīt papildu lietas, kā atbalsts skolotājiem, lai skola 2030 labās idejas arī praktiski iedzīvot.